Pret Rīgas domas satiksmes departamenta amatpersonām direktoru pienākumu izpildītāju Jāni Vaivodu un satiksmes infrastruktūras pārvaldes priekšnieku Andreju Urtānu sāktā disciplināra lieta beigusies bez rezultāta un abas amatpersonas tiks atjaunotas amatā. Šādu lēmumu pieņēmus lietas izmeklēšanas komisija. Atgādināsim, ka balstoties uz trauksmes cēlēja ziņojumu par iespējamiem pārkāpumiem ceļu remonta organizēšanā, uz disciplināru lietas izmeklēšanas laika no amata tika atstādināts abas satiksmes departamenta amatpersonas. Pārbaudes laikā departamenta darbos konstatēti būtiski pārkāpumi, kas esot radījuši pašvaldībai miljoniem eiro lielus zaudējumus. Tādēļ pārkāpumu izmeklēšanai tika izveidota disciplināru lietas izmeklēšanas komisija. Darba likums nosaka, ka ir viens mēnesis, cik ilgā laikā var veikt šādu pārbaudu. Šis mēnesis ir apretējis, līdz to šī pārbauda, ja disciplināra lieta tiek izbeigta bez rezultāta, un Vaivoda kungs un Urtāna kungs ar rītdienu atgriežas savā darbā. Iespējamo pārkāpumu satiksmes departamentā dēļ sašķobījās domas koalīcija un no amata atkāpās mērs Mārtiņš Staķis. Izmeklēšanas komisija tagad secinājusi, ka nevar pieņemt lēmumu par diviem iespējamiem pārkāpumiem, bet trešajā jautājumā pārkāpumu nesaskatīja. Rīgas mēra pienākumu izpildītājs Vilnis Ķirsis norāda, ka nedrīkst izdarīt secinājumus, ja nav pierādījumu. Sezona vēl nav beigusies, darbi ir jāturpina, bet satiksmes departamentā, protams, ka darbi ir jāturpina tiesiski, un esmu pārliecināts, ka tas arī tiks turpināts darīt. Progresīvie paziņojumā medijiem pauž, ka satiksmes departamenta pārkāpuma izmeklēšana ir tikusi sabotēta, un komisija kopš tās izveides esot bijusi rīcība nespējīga. Līdz ar to esot likumsakrīgs atzinums, ka tai nav kompetences un resursu vērtēt divus no trim pārkāpumiem. Savukārt jaunās vienotības ieskatā komisijas secinājumi ir rūgta mācība visai domas pārmaiņu koalīcijai.